Šobrīd mēs atrodamies Irbenē, kas šodien tiek oficiāli atklāta. LOFAR Latvijas stacija, trešais radioteleskops un jaunās paudzes zemfrekvences radioteleskops, kurš ir vienīgais Baltijas valstīs. Jāuzsver, ka šis instruments nav domāts ne tikai mūsu augstskolas zinātniekiem, pētniekiem, tas ir domāts visai Latvijas zinātnieku kopai, visiem zinātniekiem, sākot jau no Īrijas, Lielbritānijas un beidzot ar Poliju, Vāciju, Zviedriju. Es domāju, ja nebūtu pašvaldības un mūsu domas priekšsēdētāji ļoti neatlaidīgs dialogs ar tā laika valdības vadītājiem, ar izglītības zinātnes ministru un Saeimas deputātiem, tad diez vai šis projekts būtu realizējies. Es gribētu vēlēt mūsu augstskolai, lai izdodas šo jaunradīto infrastruktūru, visaugstākā līmeņa, zinātniskās pētniecības infrastruktūru, izmantot tam, lai pierādītu, ka zinātne mūsu valstī ir vajadzīga, tā ir svarīga. Tad arī es domāju, ka būs politiskais atbalsts nākotnē.